Finanšu ministrija sabiedrības vētējumam atkārtoti nodevusi ēnu ekonomikas ierobežošanas plānu 2024. Gadam, 2027. Gadam, par ko iepriekš iebildumus cēlušas gan ministrijas, gan uzņēmēju organizācijas tostarp par obligāto ienākumu deklarēšanas prasību, kas tagad atlikta. Vasarā, kad plānu pirmo reizi nodeva sabiedrības vērtējumam, kritiku tam izteica arī valsts pētījuma programmas par ēnu ekonomikas apkarošanu pētnieks Andris Saulītis. Viņu šajā rītā esam aicinājuši arī uz interviju. Labrīt. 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 Jā, ja Finanšu ministrija vēl septembrī ziņoja, ka ēnu ekonomikas radītājs Latvijā ir pietuvojies Eiropas valstu vidējam radītājam, tas tādā ziņā joprojām ir augstāks nekā Eiropas Savienības vidējais, tomēr pietuvojies, bet pat labam tas ir apmēram piektā daļa no IKP mūsu valstī. Kāda ir galvenā pasākumu, ko paredz ēnu ekonomikas ierobežošanas plāns vispār? Es teiktu, ka galvenais pasākums pagaidām tur nav. Galvenais pasākums varētu būt pēc sabiedrības diskusijām izstījās, ka bija tā deklarēšanās, bet arī no tās principā bija paredzēts iekasēt tikai papildu 7 miljonus eiro. Man šķiet, ka tas plāns viss ir tāds salikts kopā no daudzām ministrijām ar tādām sīkām lietām, kur katrs kaut ko nu pieliks klāt, bet kur trūks tāda liela politiskā apņemšanās, ko tad mēs īsti darīsim. Mm-hmm. Un tad tas, tā ambiciozitāte ir gan palielinājusies salīdzinājumā ar to, kā Finanšu ministrijas to skatījās vasarā. Ir tā kā noteikts, ka 2030. Gadā mums ir jāsasniedz Eiropas vidējais līmenis ēnu ekonomikas jomā, bet ir arī saprotams, ka īsā termiņā tas nav iespējams. Bet kāpēc? Un te mans skatījums no Finanšu ministrijas atšķirās. Finanšu ministrija uzskata, ka tas nav iespējams, tāpēc, ka tas būtu pārāk represīvi. Man liekas, ka tas nav iespējams, tāpēc, ka pasākuma plānā nekas nav paredzēts attiecībā uz to lietu, ko sauc par nodokļu morāli. Mums ir viskau kādi ierobežojumi, kontrolis, ierobežosim skaidrs naudas apriti, bet vai mēs domājam par to, kāpēc cilvēki Latvijā mazāk nekā Lietuvā un Igaunijā uzskata, ka nodokļus nemaksāt ir slikti? Un kāpēc neviens pasākuma plāns šajā nav paredzēts uz sabiedrības informēšanu? Kāpēc ir tā, ka teiksim, tā labprātīga nodokļu maksāšana iedzīvotājiem daļai iedzīvotāji nav tāda? Nu, tas, ko mēs redzējām valsts pētījuma programmā, kurai vajadzēja būt par pamatu, manuprāt, šim ēnu ekonomikas plānam, mēs redzējām, ka iedzīvotāji, kur strādā tajā saucamajā vispārējā nodokļu režīmā, kas ir darbs no 9 līdz 6, tas viduslānis būtībā ir visvairāk neapmierināts ar šo nodokļu sistēmu. Protams, ir daudzas lietas, kuras ir atkal atliktas, kuras mēs martā gaidīsim no Finanšu ministrijas attiecībā uz nodokļu reformu, un šīs lietas ir jāskata kopā, bet es neteiktu, ka no tām lietām, ko mēs ieteicām, ka šajā plānā būtu. Tas, kas tur ir izdarīts, situācijas aprakstā ir ļoti daudz paņemts no mūsu paveiktā darba, bet ja mēs šobrīd redzam sabiedrībā kritiku par to, ka pētnieki pēta lietas tērē 200 un 300 tūkstošus, nu šajā gadījumā mēs izmaksājām valstī 220 tūkstošus, bet es teiktu, ka valsts šobrīd šo naudu nav efektīvi izmantojusi, jo nu mūsu rekomendācijām tur ir salīdzinoši maz iekšā. Bet kā jūs prātat sabiedrībā vairot šo morāli? Kā likt vēlēties cilvēkiem maksāt nodokļus? Jā, nu man šķiet, ka šeit var ņemt piemēru no veselības ministrijas, kurā regulāri notiek kampaņas par dažādām lietām. Nu, tas ir līdzīgi, kā tu neizstāvēsi katram pusaudzim klāt pie tā, lai viņš nesmēķētu. Līdzīgi tu neizstāvēsi klāt pie katra cilvēka, kurš nemaksā nodokļus. Un tas, ko dara veselības ministrija regulāri, ir veids informatīvās kampaņas. Un manuprāt, par informatīvo kampaņu šeit es runāju tādu kārtīgu arī 3 gadu nopietnu budžetu sabiedriskajām attiecībām, kur tu konstanti par to domā, ar kurām mērķgrupām runāt, jo šobrīd ir tā problēma, kad man arī atnāk uz māju būvnieks kāds, tur, protams, kā arī jūsu kolēģi Latvijas Rādio teica, 1 no 10 ir gatavs tikai maksāt ar nodokļiem, bet tur ir arī tā otra puse, ja kāds nāk pie manis uz māju, manu māju remontēt, un viņš pasaka, ka es gribu skaidrā naudā, man ir arī nedaudz bailies, viņam teikšu tagad, nē, tu tēd, man nāk un strādās pa pilnu pēc visiem papīriem, ka tas remonts arī nebūs kvalitatīvs. Tātad es pareizi saprotās informatīvās kampaņas ir tas, ko jūs rekomendējat, bet tas ir tas, ko ekonomikas ministrija nav saklausījusi no jūsu puses. Finanši, jā. Finanši. vēl rīts ir tieši tā. Tur ir viena kampaņa paredzēta, 400 tūkstoši par vispārējo deklarēšanos. Bet, manuprāt, kampaņai ir jābūt nevis par vispārējo deklarēšanos, bet par to, kāpēc
nodokļu maksāšana ir mūsu kopējais sabiedriskais labums. Tā deklarēšanas arī atlikta? Tā ir arī atlikta, līdz ar to to naudu varbūt ir iespējams šajā brīdī plānā pamainīt. Bet 400 tūkstoši īstenībā tas nav nekas. Nu, jūs parunāsiet arī kuru sabiedrisko attiecību firmu. Nu, tas nav, jo mēs runājam nevis par kaut kādu vienu televīzijas reklāmas kampaņas klipu. Ja? Tas nav tā kā Covid laikā, kad mēs tiešām nu, nāciet vakcinēties. Te ir kaut kā ir jādarbojās daudz smalkāk un jūtīgāk. Bet mēs ieteicām arī daudz citas lietas, kuras, manuprāt, bija daudz ambiciozākas, kas šajā plānā prāt pietrūkst. Piemēram, mēs ieteicām diferencēt minimālo algu. Latvijā ir gan veterinārā ārsts, gan arhitekti, kur saņem nu, ļoti pieticīgus ienākumus, kas nav stipri virs minimālās mēneša algas. Ir runa tikai par dažiem, protams, individiem. Lielākā daļa maksā nu, adekvātus atalgojumus sev. Bet ir runa vienmēr ēnu ekonomikā par šiem dažiem 10-20% individu, kas smaitā to visu atmosfēru un arī to kopējo nodokļu morāli. Mēs tāpat arī ieteicām, nu tas ir atkal atgriežoties pie būvniecības, ja? Nu ir viena lieta, kur es teicu arī saviem draugiem, kad es būvēju māju, ka es gribu uzbūvēt māju lēti un godīgi. Un visi smējās, tāpēc, ka lēti un godīgi ir arī neiespējami, bet mums iepirkuma likums ir paredzēts tas, ka mēs būtībā ejam pēc lētākās cenas. Un visi būvniecībā strādājošie, ar kuriem mēs runājām šīs pētījuma programmas ietvaros, vienā balsī teica, tā pamatproblēma ir lētākā cena. Un tas, ko mēs piedāvājam, ņemam otro lētāko cenu. Nevis tas, kurš sola, piemēram, 100 tūkstoši, bet 120. Un tas uzreiz maina arī, kā tu domā, ka tu iesniedz šo pieteikumu. Mēs rādījām to teoretisko modeli, kā principā tu uzreiz pilnībā tev mainās visu situāciju. Un galu rezultātā tu iegūsi kvalitatīvu, varbūt ne pašu lētāko, bet tad arī dzen nebūs būvniekam tik liels tas spiediens mēģināt kompensēt no tiem privātajiem projektiem, kur varbūt viņš saņem skaidru naudu bez deklarēšanas visas daudz vienkārši neveicināt to ēnu ekonomikas spiedienu uzņēmēju vidū. Kurās jomās vēl būtu nepieciešamība šī mērķtiecība un mērķtiecīgas kampaņas? Mēs, protams, pievērsām uzmanību tām nozarēm, kuras jau ir identificētas kā ēnu ekonomikas tās pamatlietas. Tas arī dzen šajā plānā ir ieskatīts. Bet te ir daudz tādas lietas, kuras, manuprāt, pat ir muļķīgas un nesaistītas vispār ar ēnu ekonomiku. Nu, piemēram, ierobežot vārdu klīnika izmantošanu pakalpojumu sfērā, kas nav saistīts ar ārstniecību. Kā tas veicinās ēnu ekonomikas samazināšanu, ja mēs neizmantosim vārdu klīnika vairāk, ja tas nav saistīts ar to. Tā kā, man liekas, ka tā pamatproblēma ir ambīcija trūkums nevis tieši no valsts pārvaldes puses, bet no šīs jaunās valdības. Un es gribētu redzēt, ka tiešām šis plāns ir nevis to, ko ministrijas savu budžetu ietvaros, jo principā tam nav paredzēts daudz naudas papildus, kas, manuprāt, arī ir muļķīgi, tāpēc, ka, ja mēs kaut ko gribam panākt, mēs gribam lielu izrāvienu panākt, ir vajadzīgas līdzekļi tam veltīt. Bet es gribu redzēt arī šajā plānā, ka te ir no politiskās gribas daudz vairāk iekšā ielikt šajā plānā, nekā šobrīd tas ir. Mm-hmm. Jūs zināt, cik ambiciozi ir mūsu kaimiņu valsts ēnu ekonomikas apkarošanā? Es nezinu, bet, protams, mums tā pamata problēma ir tā, ka mums ir lielākoties mazi uzņēmumi. Igaunijai, Lietuvai tu uzņēmumi ir vairāk, produktivitāte ir augstāka. Un es, principā, daudz no šiem plānu punktiem atbalstu. Es arī saprotu valsts ieņēmumu dienestu bezspēcību, jo šobrīd tiešām tā visa situācija ir tāda, ka mēs mēģinām identificēt, kuras ir tās riska grupas, bet tad joprojām tas pierādīšanas tā kā pienākums ir valsts ieņēmuma dienas pusē, ka tu nepelni. Un tas nodokļu maksātājs, ja viņam ir zema morāle, viņš nekad arī nepiekritīs. Bet es domāju, ka šajā gadījumā tiešām ir nevis tas, ka valsts ieņēmuma dienas pasaka, ka tu nemaksā nodokļus un tas ir slikti, bet ka mēs apkārtēji sakam, nu, tas nav normāli. Līdzīgi kā es domāju, daudzi arī dzen teica saviem draugiem paziņām, tas nav normāli, ka tu brauc ar igauņu mašīnas numuru. Nu, ka ir tomēr tu Latvijā dzīvo, strādā un brauc ar mašīnu, un tev vajadzētu tomēr būt Latvijas numuram, kurš maksā Latvijas ceļa nodokli. Nu, tur tas, protams, ir uzskatām redzams tavs mašīnas numurs. Ja? Tā nodokļu maksāšana ir tāda lieta. Nu, man ir bijuši paziņas, kur lielās par to, ka viņi nemaksā nodokļus. Es vienmēr esmu to atklāti teicis, man tas neliekas normāli, man tas liekas stulbi. Mēs labāk atkal lielīties ar to, ka maksā nodokļus. Pie morāles atkal atgriežamies. Bet vēl varbūt par nodokļiem runājot, arī valdības deklarācijā ir teikts, ka
tiks veiktas būtiskas izmaiņas nodokļu politikā tikai reizi četros gados, ne biežāk. Ko var paredzēt par kādām pozīcijām? Jūsuprāt, būs viskarstākās diskusijas nodokļu politikas jautājumā un arī vai šādu pieeju, jūsuprāt, ir pareizā? Jā, nu, protams, es arī saprotu, kāpēc nodokļu politika tika atlikta, tāpēc, ka bija jauna valdība, un oktobrī uzņēmumiem ir stipra par vēlu saprast, kā īsti rēķināt algas budžetus un pārējo, ja tas ir pēc trim mēnešiem. Es pašu zinu, arī Latvijas televīzijā, piemēram, visas lietas plānojas vismaz vienu sezonu priekšu. Es teiktu, ka mani gan pārsteidz, ka, ja mēs salīdzinām, piemēram, ar Ameriku, tiklīdz atnāk jauna valdība, tas būtībā viņa pirmais uzdevums. Donalds Trumps arī gada laikā pilnībā pārveidoja nodokļu sistēmu, kura manā skatījumā ir netaisnīgāka palikusi. Un šajā gadījumā es arī gribētu redzēt tādu rāvienu, nevis kaut kādas atkal kosmētiskas izmaiņas. Ja? Mēs runājam par kaut kādu ienākumu iedzīvotāju nodokļu tā kā pārmainīšanu, bet es teiktu, ka tas pamat uzdevums ir mazināt šos speciālos nodokļu režīmus. Tādam rāvienam droši vien būs pretī ļoti daudz pretsvaru. Nu, viņam vienmēr ir pretsvaru, bet nu, tā ir tā lieta, ko es runāju par politisko gribu. Kamēr vēl vēlēšanas nav tā tuvumā, ir iespējas šīs lietas darīt. Protams, tas ir pēdējais brīdis nākamā gada pavasarī to risināt. Pēc tam tas būs par vēlu gan attiecībā pret uzņēmumiem, gan arī attiecībā pret politisko situāciju. Bet nu, attaisnojums par to, ka šobrīd nav īstais brīdis, protams, ir vienmēr populārākā lieta, ko pateikt tad, ja neko negrib darīt. Vēlēšanas pēc trim gadiem. Jā, Finanšu ministrija joprojām ir atvērusi šo jautājumu par ēnu apkrošanas plānu. Sekosim līdz, kas ar tajā mainās vai kas mainās. Un paldies šajā rītā par sarunu.